Ir biznesi, kur meta reklāma visefektīvāk strādā, ja jūs taisat līdu formas, nevis vedat no meta platformas, tā kā Facebook, Instagram, patiešo uz mājaslapu un tur, lai viņi veic pirkumus vai pieteikumus. Mēs gada sākumā pārņēmām no viena cita uzņēmuma meta kontu, un viņi teica, ka viņiem nav efektīvas tās kampaņas, tur nestrādā. Tad mēs izskatījām, pārbaudījām, skatījāmies, ko viņi bija sastapojuši. Mēs uztaisījām nevis, kad cilvēki iet uz mājaslapu un tad veic pieteikumus un pasūtījumus, bet ka viņi var aizpildīt līdu formas uzreiz Facebookā. Un kampaņu efektivitāte tur vairākas reizes palielinājās. Tas tiešām tā kā nevis procentiem, bet reāli vairāk kāršojās tā efektivitāte. Un cilvēki aizsūtīja un tie pieteikumi bija kvalitatīvi. Un mēs tad arī vienam e-komercijas uzņēmumam, kas tirgo arī produktus, bet viņiem ir kaut kādas custom lietas, ko viņi dara, nevis kā standarta, bet pielāgotas. Un mēs arī viņiem uztaisījām pieteikumu formas, un ir pieteikumi, kurus cilvēki aizpilda labprāt Facebookā, un tad viņi atnāk kā līdzi, viņi sazinās, apstrādā un apkalpo viņus. Tā kā noteikti vienmēr ir jātestē. Ir jāskatās tavs bizness, tavs produkts, tavs konteksts, tava auditorija, un tad ir jātaisa dažāda veida reklāmas kampaņas, un jāskatās, kas kurā strādā efektīvāk. Ja arī tu vēlies pārskatīt savas esošās kampaņas, uzlabot to efektivitāti vai atrast vispār, kas tam biznesam vislabāk strādā, tad nāc pie mums uz e-commerce mājaslapā e-komercija.lv un pieskaries bezmaksas konsultācijai.